Pirmais, es gribu tomēr sākt ar tādu, nosauksim viņu pa jumta jautājumu. Pēdējie 2 gadi Latvijā ir starptautiskā aizdevuma gadi, budžeta deficīts un viņa mazināšanas gadi, makroekonomisku rāmju būvēšanas gadi, spraužot kursu uz eiro tieši pēc 4 gadiem, tātad Saeimas termiņā. Kas ir jūsu uzstādījumi? Iepratīm tam, kas ir vai nav līdzinējā valdības parlamenta darbībā, kā to visu veidot, uzreiz pasakot, ka līdzīgi kā šeit klāt nesošām 6 partijām, arī jūsu programmās tādas tiešas atbildes uz to nav. Tamuš kungs saka. Jā. Mūsu galvenais uzstādījums ir tas, ka mums nevajadzētu vairāk taupīt. Galvenais uzstādījums ir, ka mums vajadzētu pelnīt, un šai sakarā mēs esam izveidojuši biznesa plānu. Biznesa plāns ir izsakāms ļoti vienkāršos vārdos. Mēs viņam esam nosaukuši 2 duči. Tas nozīmē, ka mēs 12 gadus varētu attīstīt savu valsti, katru gadu pieaudzējot viņas nacionālo koproduktu par 12%. Bet ja valūtas fonds pēc 2 mēnešiem nepiekrīt šādai prognozē, saka taupam? Jā, valūtas fonds ir normāli baņķieri. Un normāli baņķieri lielākā problēma ir ieraudzīt normālu biznesa plānu. Tā lielākā problēma ir tā, ka viņi līdz šim nav ieraudzījuši to plānu. Un arī pašreizējās finanses ministrijas prognozes paredz 3% izaugsmu gadā, kas salīdzinot ar to, kā mēs esam darbojušies pirms krīzes, tas patiesībā ir ļoti nožēlojami izaugsmi. Labi. Vēl par lielo rāmi, par aizdevējiem, ko darīt ar viņiem, ko nedarīt. Savstarpējas replikas. Starptautiskais valūtas fonds, tagad, es nezinu, lai kāda valdība tika izveidot, aizejot pie viņiem, pie starptautiskajiem aizdevējiem, jūs tiešām ticat, ka ir iespējams panākt kaut kādas kardinālas izmaiņas? Protams, ka ir iespēja. Vai viņiem tas ir vajadzīgs? Bet, protams, tas, kas pašlaik notiek Latvijā, to sauc uzņēmumu sanācija. Tad, kad uzņēmuma vadība vairs netiek galā ar uzņēmumu vadību, tad banka ieceļ kādu, kas to uzņēmumu sanē. Un pašlaik mums ir iecelts valūtas fonds, tikko kā šie baņķieri jutīs, ka ir atbildīga vadība ar saprātu acīs. Atteiksies no budžeta deficīta plāna. Es tā neteicu, bet ir nepareizas prognozes. Mēs piekrītam finanšu ministrijas nepareizām prognozēm. Mēs te būtu galvenās tēzes, ko mēs mainām nodokļu sistēmā, protams, un caur to, kā tas ietekmē, sākot no biznesa, beidzot ar sociālo vidi. Tamuš kungs? Jā, pirmkārt, man liekas, ka mums ir tīri laba nodokļu sistēma, un tā, strauji neko tur sevišķi mainīt nevajadzētu. Ka visi uzņēmēji nav tik briesmīgās šausmās, kā iesākumā tik teikt. Es teiktu, ka Latvijā ir viena no zemākajiem nodokļu slogiem Eiropā, kas ir labi. Otrakārt, ir samērā sabalansētā nodokļu sistēma, kāda viņi ir pašlaik. Treškārt, nav Visi taču runā, ka jāpārnes esot no tā darba spēka uz to kapitālu. Visi runā, es tā nerunāju. Labi. Kā jūs runājat? Es runāju, ka būtu vairāk jāpelna un vairāk jāiekasē to nodokļu un ļoti uzmanīgi jāskatās jebkuru maiņu virzienā, jo nav nekāda sliktāka signāla ārvalstu investoriem, kā nemitīgi nodokļu sistēma maiņa. Restīvi neaiztikt pa lielam to, kas ir šobrīd. Neaiztikt un uzmanīgi skatīties, ka iespējams, piemēram, man personīgi liekas, ka nedaudz derētu progresivitāti, piemēram, individuālos nodokļos, cilvēkiem. Bet ne tā, kā ļoti krasas izmaiņas. Es esmu pret to. Jā. Man vienkārši liekas, ka Tamuš kungs vienīgais no pārējiem atšķirās, kurš saka, ka neaiztiekam, un es saprotu arī slogu īsti nepalielinam, atšķirībā no visiem pārējiem, kas drusku kreisāk izrunājās, ka jūsu visu izteikumu faktiski nozīmē celt nodokļu slogu kopumā. Es gribēju arī pateikt par nodokļu iekasēšanu. Nav tā, ka uzņēmēji negribētu maksāt nodokļus. Ja viņi redz, ka tas aiziet labumā, viņi labprāt maksā tos nodokļus, un mēs to sentimentu izmaiņu vienreiz jau piedzīvojam. 6., 7., 8. gadā uzņēmēji ar vienu labprātāk sāka maksāt nodokļus un aiziet legālā vidē. Tagad notiek pretējais process. Tā kā ir iespējama gan pozitīva motivācija maksāt nodokļus. Ar kādiem instrumentiem? Ar pieminēto caurspīdīgumu un ar cilvēcīgu attieksmi pret nodokļu maksātāju. Pirmkārt, jāpasaka viņam paldies par to, ka viņš to nodokli samaksājas. Vai kāds no jums ir dzirdējis paldies no valsts ieņēmuma dienas? Katru gadu apbalvo labākos var būt 3. Lielākos. Tā arī.
Paklāt nesošo vidi vienmēr var gādīties. Un otra lieta, tomēr ir jābūt arī konsekventi stingriem, jo savukārt atkal es neesmu dzirdējis, ka kāds būtu ielikts cietumā par nodokļu nemaksāšanu. Varbūt es neesmu informēts. Paldies. No otras puses, lielas jomas mums ir pēdējos pāris gados runa par to, vai mēs kaut kā varam reformēt, lai izdevumu daļu, tagad mēs te parunājam par ieņēmumu daļu ar nodokļiem, lai izdevumu daļā mēs varētu kaut ko, tā kā vēl optimizēt. Un tad ir izglītība, kur vai vēl var vai nevar, veselībai var vēl nevar. Abas šīs nozeres ir starp 300 un 400 miljoniem budžetā. Sociālā visa sfēra, pensijas, pabalsti, viss pārējais ir salīdzinoši nedaudz vairāk kā 1,5 miljards. Neatrod budžetā, kur ir 900 miljoni. Kurā virzienā, ko jūs redzat, vai 3, vai 2, vai 1, vai valsts pārvaldē 4. Kur jūs redzat, ja jūs redzat reformu versijas optimizējot izdevumu daļu? Tāmas kungs? Es negribētu ņemt nost naudu ne veselības aprūpei, ne izglītībai, un pilnīgi noteikti es negribu ņemt nost naudu pensionāriem. Vienīgā iespēja, kur varētu optimizēt, es gan nevaru pateikt jums konkrēti, cik miljonus, tā būtu valsts pārvalde. Par laimi tur ir veikts ļoti pamatīgs darbs, šis funkcionālais audits. Viņam ir vienkārši jāiet cauri, un līdzīgi kā savulaik Tečer, jāskatās, vai mēs bez tā varam iztikt. Ja varam iztikt, tad atmetam, vai to var darīt kāds cits. Ja to var darīt, teiksim, sabiedriskā kārtā, tad tas ir jādara. Un tādā veidā ir jāsamazina šī valsts pārvalde. Gan nevar pateikt precīzi skaitļus, ko tas izsaka. Bet pats svarīgākais ir jāsāk pelnīt. Pietiek taupīt, ir jāsāk pelnīt. Labi, es pajautāju par pelnīšanu, tagad pajautāju par optimizāciju. Ķīnas imperatora ārstam maksāja pēc principa, kamēr imperators bija vesels, viņam maksāja, kad viņš saslim, tad nemaksāja. Tāda ir apmēram mana izpratne par šo obligāto veselības iemaksu, ka vajag drusciņu iemaksāt un rūpēties par savu veselību. Tā ir skaitā obligātās profilaktiskās apskates un tam līdzīgi. Saglabāt veselību, nevis mēģināt pēc tam viņu glābt. Kādi ir vai nav piedāvājumi attiecībā uz politiskās sistēmas, politiskās iekārtas, ja mēs gribam, teiksim, konstitucionālās iekārtas, ja mēs gribam valsts pārvaldes iekārtas maiņām, un tā skaitā, protams, bezgalīgo stāstu par varas un sabiedrības attiecībām un plaisu starp šīm divām. Jā, es gribētu, ka Satversmē tiktu nostiprināts tāds princips, ka valdībai tiktu dots varas mandāts uz 4 gadiem. Nevis tā kā tas ir tagad, kad premjers var pamosties un konstatēt, ka viņš vairs nav premjers, bet ka tie, kas tiek ievēlēti un izvirzīti, viņiem tik tiešām tiek dotas tiesības strādāt 4 gadus. Viņi neatkarīgi, ko dara, viņus tā kājām pa priekš tikai var. Ļauj pabeigt. Pirmkārt, valdībā jābūt profesionāļiem, nevis, es atvainojos, nevis politiķiem, bet profesionāliem pārvaldītājiem. Un otrkārt, protams, ir kaut kādi impeachment procedūras, ja galīgi dara kaut ko neglītu, tad vajag būt iespējami mainīt. Pāris esošās, šeit klātnēsošās partijas rosina to schēmu, ka nevar nodimisionēt vai panākt valdības demisiju, tad, ja nav jauna automātiski ar to pašu soli. Tas ir tāds pusceļš uz to, jā, tas ir pusceļš, jo kas tad tur ko neuztaisīt jaunu. Faktiski tās mans priekšlikums ir līdzīgi tā kā Amerikā. Tad, ja mandāts ir uz 4 gadiem vadītājiem, tad viņš zina, ka viņš savu programmu varēs realizēt. Es piekrītu arī tam, ka ir par daudz to deputātu. Es nezinu, vai 40 vai 24, bet tiem būtu jābūt tautā redzamiem cilvēkiem, lai tauta varētu sekot, ko viņi katrs dara. Vai tagad mēs varam nosaukt tos 100 deputātus, kas mums intereses pārstāv? 2 deputāti. Tieši tā vai šitā. Par tiesiskumu un par korupciju. Vairākas no šīm 7 partijām savās programmās ļoti augstu paceļ šo karogu, ko vajag apkarot. Es skaitā Briverkungs jau iepriekš citēja. Mans lūgums būtu paturēt prātā, mums jau ir esošs krimināla likums un virkni citu likumu, kur jau daudzas lietas ir. Tas nozīmē, ko šīs bāzes mēs varam izdarīt vēl vairāk un savādāk. Tamuškungs? Jā, manuprāt, būtu jāievieš vairāk stingrāk, jānostiprina tā saucamais soda nenovēršamības princips.
Tas ir tad, ja kāds ir noziedzies, tad viņš arī saņem sodu. Nevis tā kā, piemēram, ka kāda partija ir pārtērējusi savus tēriņus, un tad 4 gadus tas tiek diskutēts, vai tas tā ir noticis vai ne, un beigās tas kļūst par farsu. Tiesiskā valstī, ja nevar pierādīt valsts, es atvainojos. Jā, un tas būtu jāuzlabo. Un tie uzlabošanas soļi ir pirmkārt ātrāks process, tiesiskais process, nevis 4 gadu stiepšana. Otrakārt ir jāceļ mūsu tiesnešu kompetence, lai viņi spētu atrisināt arī korupcijas jautājumi ir ļoti sarežģīti jautājumi, un viņiem ir jāvingrinās arī mūsu tiesnešiem, un iespējams pat, ja paši netiek galā, varbūt kāds jāpieaicina no malas. Bet tā ir esošais likuma ietvers. Kā jūs, teiksim, mainīsiet to fizisko tiesnesi, kas skata lietu savādāk? Bet kāpēc tad nevarētu mainīt tiesnešus? Es domāju, ka tur arī mainās personāli. Es domāju, ka tiesnešiem arī būtu jārotē. Tas būtu pilnīgi normāli. Labi, paldies. Mēs palikām pie 7 atbildēm par tiesiskumu un korupciju un apdomājām šīs pāris minūtes, ko mēs savstarpēji piekrītam vai nepiekrītam vai iebilstam. Man ir tāds diezgan revolucionārs priekšlikums par tā saucamā reputācijas indeksa ieviešanu. Tad, ja sabiedrībai svarīgs cilvēks, vai viņš ir valsts vadītājs, vai viņš ir uzņēmuma vadītājs, ir kaut kādā veidā sasmērējies, tad viņam, tiek uzskaitīts indeks. Kurš būs tas bilds, kas noteiks šo indeksu? Nē, tas ir sarežģīti. Pagaidiet, nepārtrauciet. Tas ir sarežģīti. Es zinu, kā to izdarīt, bet es to nevaru minūtes laikā izstāstīt. Apspriežamais un priekšpēdējais jautājums ir par to, ko jūs redzat. Šobrīd daudz dilemmas ir tajā politiskajā tirgu un cīniņos. Latvija uz austrumiem, Latvijai jāvirzās uz rietumiem, ja mūs velk uz austrumiem. Visa šī starptautiskā ārējās politikas orientācija ar ekonomisko kontekstu, bez ekonomiskā konteksta. Vai jūs varat nodefinēt, kā jūs uz vispārējā šobrīd šī fona redzat kaut kādu ārējo prioritāšu listi? Viennozīmīgi Eiropas Savienība, mēs esam pasaules lielākās ekonomikas sastāvdaļa, un mums tas ir jāizmanto. Kas attiecās uz to, kur būtu mums vieglāk, austrumos vai rietumos, nekur nebūs viegli, nekur mūs negaida, nekur mēs neesam vajadzīgi, jebkurā gadījumā būs tur jālaužas iekšā. Bet viennozīmīgi vienas partijas saka, ka mums perspektīvāk ir draudzēties ar austrumiem, un cits saka, ka tie ir nelieši un nodevēji. Es tā kā tiem otriem vairāk piekristu. Labi, vēl? Piekrītu tam teiktajam, ka ir vajadzīga reāla politika. Latvijas intereses ir pirmajā vietā, bet Latvija ir Eiropā, un mums ir pirmkārt uz Eiropu jāorientējās. Lai kāds notiktu brīnums, un šobrīd šis brīnums ir jautājums, vai kāda no jūsu pārstāvētām partijām pārsniedz 5% barjeru, bet pat ja viņi notiktu vairāki, droši vien, ka 51%, pat Davids Copperfields jums nepalīdzētu, lai jūs dabūtu Saeimā vairākumu. Iedodiet savu pozicionējumu. Neapspriedīsim viņu vairs, bet iedodiet savu pozicionējumu. Dažreiz ir arī tā, ka tie, kas ir vājākās pozīcijās, pat aicina savus vēlētājus balsot par kādu stiprāko. Pat ja jūs to vēl šobrīd nedarat, jo to parasti dara pēdējā vakarā pirms vēlēšanām, tad vismaz, kurus jūs nodefinējat no 6 partijām, kurš šobrīd ir it kā līderos, it kā uzsver vārdu, kurus jūs uzskatāt par saviem potenciāli tuvākiem dombiedriem, un kurus jūs uzskatāt par vislielākajiem ne dombiedriem? Par laimi abi lielākie valsts līdzinējie izredzēji ir apvienojušies, tā kā atbilde ar kuriem nē. Tas ir ar AIŠ kvadrātā noteikti nē. Un ar ko jā, visdrīzākais ar vienotību.